Čau! Čau! Šodien 53.10 dodās atkal uz valsts asins donoru centru. Atdot asins vampīriem. Vampīriem. Otrais piegājiet. Ieejot valsts asins donoru centrā, jau uzvelk zils čīpiņš. Mēs esam stilīgi tagad. Kā viņš saucās? Bahils. Donoru reģistratora, kur ir diezgan laipna uzņemšana. Smaidīgi cilvēki, viss ir kārtībā. Pēc reģistratūras jādodās uz 217. Kabinetu, kur ir hematoloģijas laboratorija, kur durk pirkstā. Sāp? Sāp. Kā vienmēr. Gaļa un biecēri. No Latvijas gribu uzlabot homoglobinu līmeni, jāēd bietas un gaļa. Pēc 217. Kabineta, kur noskaidro asins grupu un homoglobinu līmeni, ir jādodās uz 249. Vai 250. Kabinetu, kur pārbauda asins spiedienu un citas lietas, vai viss ir kārtībā, vai nav bijis ārpus valsts un vai nav kaut kāda cita faktora, dēļ kuriem nedrīkst nodot asins. Un tad, kad ja viss ir kārtībā, tad iedod šitā ten kartiņu, var dabūt tēju un cepumus. Parādi, gan, kas tev maisiņā ir. Galvā, vai gašīgi, iesnībā. Nupaģēni. Vēsēs, cappuccino, jām. Vino, kur daudz kukus. Viņš, kēķi. Daudz cepumu. Ā, nē, ir klīt cepumu, piedošu. Klīt cepumu, galvā vasalīt. Vēl lapa. Nu, es ir lapaļš. Sveiki. Viss būs super. Tā, saspiežam kulesiņu un piedam. Ko man nepatīk, ka man dūra. Es esmu baigi jutīgi, es esmu sāpēm. Bet tu neskatēši. Es arī neskatēju. Tagad tāds labiņus. Un mierīgi pārīdami. Jā, tā mierīgi ritmiski labi. Un cik ilgāli, cik jūs noņemat? Procedūra ilgst apmēram 5-6 minūtes. 7. Nu tā. Norma no 5 līdz 10 minūtēm. Un cik daudz vienā reizē noņem? Noņemam 450 gramu maisiņā un kopā ar analīzam 485. Ja? 450, tāpat pusi litrs nav pilns. Nu, pilns nav, drusiņ. Jā, drusiņ pietrūks. Arī ko aizgāja. Aizgāja, ne? Nu, gint. Gint. Malacis, es maidu. Uz priekšu. Nu, bija tik traki. Nē, man ļoti netīk, man dūk. Nu, es nevaru paskatīties, kā man iedod. Nu, bet skaties, cik tur. Nu, nu, jā, bet, nu, tas, nu, saskatās filmus, vai ne? Un... Lūk, nevajag skatīties tādas filmas. Jāskatās pa mīlestību. Lūk. Gint vajag kad degulī ir ucenūt izelkot, ja? Un tā, galva atpakaļ atslābinoties, gint. Ja? Šitā, labi. Kolu viņam vajag. Tas būs kodrīgs, tad jāmatāk iegat mājās. Nekuru reizi dināšu jau nodod. 30. Tev stāži. 30 reizi, 15 litrs tev es nodod. Vesela benzīna kanna. A kā mēra asins plūsmi? A kāda dātruma? Tā. Elektronika. Nē, nē, kāda viņam ir mērvienība? Mililitri minūtē. Mililitri minūtē, un cik mililitri ir? Jums 99. 90. 101 tās vārstās. Nu? Jā, tas ir super. A cik ir normāls? Nu? Nu, normāls ir tā no 50 mililitri minūtē līdz tā. Līdz 90, līdz 100, jā. Ko viņš Nu, varbūt jūs varat celties? Jā. Ausi sāk, palikšu. Jā. Zikā.
blakus ir. Man ir ļoti daudz tā blakus. Labi. Sveiki. Kas? Nākamais precīzāk asins komponenti. Šobrīd, kas notiek ārstī, nosaka, vai konkrētās noziedotās asins devas ir derīgas pārliešanai. Kad es tiek darīts? Jūs varētu tiek nolasīts svītrupots un pārbaudīt. Datorā uzrādās, vai šīs asins ir derīgas vai nav derīgas pārbaudēm. Attiecīgi jau ir nonākušas uz šeieni visas analīzes no laboratorijām. Viņi pēc analīzēm tām, ko ņēma. Jā, nu, tas, ko jūs nodevāt no pirksta, tās tas, kuras asins iedošanas laikā, paņemas 40 ml, aizsūt uz laboratorijām, nu, vidēji dienas laikā šīs analīzes ir gatavas, un pēc šeit viņus arī nonāk. Un tad var ļoti vienkāršā veidā pārbaudīt nolasot, noteikt, vai šī deva ir derīga vai nav derīga pārliešanai. Šī datorizētā sistēma arī nodrošina to, ka asins deva, kas nav derīga pārliešanai, nekad netiks nekur tālāk par ekspedīcijas notaļu. Viņi vienmēr šeit iespējas, jo arī tālāk mēs varam iet atskatīt. Tā kāda varbūt iemesla, kāpēc? Iemesla ir visdažādākie. Sākot ar to, ka varbūt hilozes asins pieņemsim, tā pārāk trakna plazma, ja, kad nav iespējams veikt pārbaudes, līdz tiek atrasti kādi vīrusi, vai arī pieņemsim, nu, kādas citas pazīmes, kas var liecināt par to, ka asins nav asins, jo donoru centrā mēs jau neveicām asiņu, tā kā mēs nenodarbojamies ar diagnostiku, bet ja asins analīzes ir saņemts un viņās tā kā parametri neatbilst normāli, tad viņas netiks pārliecis. Tas nenozīmē, ka tās asins obligāti, ka tas pacients cilvēks, tas mūs nodevs ar kaut ko slims, bet tas nozīmē, ka šim cilvēkam vajadzētu veikt atkārtotas analīzes, lai nodrošinātos, vai tiešām viņam viss ir kārtībā, jo tas var vēl liecināt gan kā par vīrusu, tikpat labi var liecināt par to, ka jūs dažas nedēļas atpakaļ lietojas medikamentus, kurus nedrīkst un nepateicot to ārstam. Rezultātā rodas vilcis pozitīvas reakcijas mūsu testos, un izrādās vairs, ka nevarēs iedot asins. Tad jēga tur melot pie nodošanas nav? Nav. Jūs, nu, ja jūs gribat būt donors, tad no tā, ka jūs melojat kaut vai teikt par tiem pašiem medikamentiem vai narkotiskām ielām, kas ir lietotas nu, kādā laika posmā, tas rezultāts varbūt tāds, ka jūs nonākat melnajā sarakstā un vairs nekad nevarat būt donors. Pilnīgi tā. Tas ir tā kā uz mūžu, no tā melnā saraksta nav vairs iespējams izrakstīties. Pat, ja jūs rehabilitējaties un nākat ar infektoloģijas centru izziņā, ka jums neviens vīrus nav, nu, piedodiet. Nu, kā jūs šeit redzat, šī ir ekspedīcijas, tā teikt, var teikt, otra daļa. Šis ir māsu postenis, un šobrīd arī notiek aktīvs darbs. Šeit tiek izsniegta slimnīcām asinis. Šeit arī pienāk zvani no slimnīcām, kuras pieprasa pacientiem konkrētas asins devas, asins komponentus, kas ir nepieciešami, un šeit viņus arī izsniedz. Kā jūs redzat, viņi atkārto tiek ievadīti, viss tiek ievadīti silīt sistēmā, kam kāda asins deva ir izdota, cik daudz. Tāpat tās iesniegt arī asins komponenti, tikai asins komponenti, bet arī medikamenti, kas ir pagatavoti no asins komponentiem. Nu, lūk. Un šeit ir sanāk vēl viena tā drošības sistēmas, tas punkts, ja asins deva tomēr šeit būtu vēl nonākas tā, kas nav derīga pārliešanai, tad dators viņu neļauj izsniegt. Jā. Un atkal viņa paliek te patās un nevar aizbraukt projām. Viņa nevar aizbraukt. Jā. Šeit ir redzat ledus, kā būs līdz plus 6 maksimums grādiem, plus 3 plus 6 grādi. Labais eritrocīti līdz 35 dienām. Sadalīta ļoti skaisti pa asins grupām reizes piederībā. Lūk. Šitā tauta, kur uzglabā viss? Nu, šeit tiek labāta eritrocīti, jā, rupi jūs redzat, ir no saldētājas izņēmas tā saldēta plazma. Viņa tur tālāk ir, mēs neiesim, tur tiešām ļoti augsts, un arī netraucēsim darbu. Lūk,
krāja saldēta plazma, viņa tiek saldēta minus 38 grādi un tiek sasaldēta viņā tādos šofrīzeros liels saldētavas, kurām ir tāds smukas kapatiņas starp metāla plāksnītēm, tādas ar gumiju, nu ar plastmasu apvilktas, lai nepielīt tā dāva klāt, tiek ievietotas tā saucamā šofrīzeriem tajā saldētumā minus 42 grādi temperatūrā sasaldēta. Kas nodriež un to, ka atsaldējot šīs te asiņas dēvas, konkrēti plazmas atlabās visas savas pirmatnējās funkcijas, īpašības. Nu tā, jo, ka pēc patiesības sakot, tieši tāpat kā plazmas sasaldē mēs, tieši tāpat tās pārtikas ražotājs sasaldē dārzeņus un augļus. Tieši pēc šī paša principa mīnus 40 un vairāk grādus, tad divām metāla plāksnēm sasaldējot organiskas vielas, pēc tam atsaldējot viņas saglabā savas īpašības. Bet no tā, ka... Plazmā ir šķidrums, šķidrums. Jā. Nav tā, ka viņš sasaldās, izplešās un bojā pie tādā veidā asins vai plazma plašu. Nu, tāpat kā piemēram tas, ka ir tas. Jā, maziņā ir handikaps arī tā notiek. Viņš jau netiek pilnīgi, arī asins tā nodara, ka netika pilnīgi pilnīgi un tas visi, kur man līdz trupiņiem tā netiek tur kaut kādu vajadzētu. Rezervi. Rezervi, jā. Šo atjāt sastāvēt. Plāstu var kopā sasaldēt līdz par 3 gadiem. Ļoti ilgi var kopā. Un arī pirmo pusgadu un netiek izsniegt pārvēršanai. Lielas jums paldies, veicināt darbā. Vai viņas ir nodotas autobusā, vai viņas ir nodotas pa centrā, nonāk tur augšā. Pirmās 4 stundas viņas tiek savotas tādās plasma, principā plasmas kapsulēs ar metāla plāksnītēm, lai šīs asins devas atzistu līdz istabas temperatūrai, līdz plus 20-22 grādiem. Un viņas stāv tā kā nu, slēgtā telpā? Nu, nē, viņas principā ir atvērtā. Un viņas nesaredzē? Nē. Viņām ir iekšā tajos maisiņās, kurās viņas tiek ņemtas, tur ir iekšā. Tur iekšā tajos maisiņās vispārējais ir... Šis reaģents konservants, kurš nodrošina to, ka tās asins nesirads. Tad, kad jūs ziedojat asins, jūs redzējāt, ka bija uz mannītas tāds lūdzu, ka šūpošanās. Lūk, tā šūpošanās ir vajadzīga tāpēc, lai tās asins ar to reaģentu sajautās. Nu, un pateicoties tam, viņas kādu laiku nesiradzē. Nu, pēc tam, kad viņas tur nostāv tās 4 stundas, viņas tiek ievietot speciālus tos konteineros plastmas, No, iztāstot tādiem diviem dziļiem trauciņiem ar rūkurītu pa vidu. Ieliktas tās sistēmas tur iekšā un tālāk ievietojas centrifugā mašīnā, kas šos te komponentus attiecīgā temperatūrā un laika režīmā griež par riņķi, kā jūs varat saprast centrifugu pēc nosaukuma, ko šī mašīna dēd. Tad, kad šīs te procesi ir beidzies, tad šīs asins komponentes saslēņojas pa asins komponentiem. Attiecīgi izveidojas plazmas slānis, izveidojas eritrocītu slānis un trombocītu leikocītu slānis. Tālāk tiek apstrādāts ar rokām to neviens nedara, kas arī notiek automātiski. Šīs te devas sistēmas tiek pieslēgtas mašīnai, kas automātiski aizsūtnē uz vienu maisiņu aizsūtnē plazmu, uz galvenu maisiņu aizsūtnē šo te trombocītu leikocītu slāni, un tajā pamatu maisiņā paliek eritrocītu masa. Eritrocītu masu uzreiz arī nodod ekspedīcijai uz glabāšanu, plāzmu turpat uz vietas sasaldē un arī nodod ekspedīcijai uz glabāšanu, simulklāt trombocītu masu. Viņu sagatavo, ja ir nepieciešams, ir sagatavot pacientam šīs devas, tad no 5 devām var nodevis 5 dažādi donoru devām, izgatavo vienu klīnisko devu pacientam trombocītus. Tas ir tas, kas iet uz slimnīcu, ko dod? Tad tāds asins, kā nu, no rokas noņem un uzglabā, tad viņas nevienam nedod iekšā. 93. Gadu mēs šādā veidā asins nevienam netiek pārliec. Sākrāk tas tika darīts un asins tika uzglabāts tika pudelītēs, jūs tur varat paskatīties vēstures stembros, tad tāds mums tika pudelīts, kurās tika arī ziedots asins un arī viņas tika pārliec. Šobrīd tā vairs nedara. Pārliec tikai komplimentus un ceturtagoliņus tikai ar mašīnām. Principā kurš mirkļi tiek aizvārīts ciet šīs te maisiņš, kad jūs noziedojat asinis, jā, principā viņiem vairs tā rokām klāt, viņām neviens nekad neskatās. Viss tiek notiek automātiski, visi šīs caurulītes tiek automātiski aizvārīts ar speciālu mašīnīti, lai viss ir termiski, hermetiski noslēgts un
netika klāt nevienu baktēriju, neviens vīrus, nekāds cits ārpus esošs organizms. Asins donoru centrā pavadījām kādu stundu pusotru, nodevām asins, parādīja, kur tiek uzglabātas asins, kas notiek ar asinīm pēc nodošanas. Kā viņas izmanto? Kā viņas izmanto, dabūjām jaunu nozīmīti. Viss? Jā, tiekamies. Peace.